visiem un sveiciens jums manā kanālā. Šodien es jums parādīšu, kā pagatavot svaigu vegānisku siera kūku varavīksnes krāsās, izmantojot tikai dabīgas krāsvielas. Bet nu ķersimies klāt un sāksim gatavot. Vispirms sāksim ar kūkas pamatni un lai to pagatavot, tev būs nepieciešama 200 g datels. Es iesaku izmantot pēc iespējas mīkstāks un silīgāks datels. Un papildus tev būs nepieciešama arī 150 g mandeļu mīlu. Liec abas sastāvdaļas virtuves kombainā un blenderē līdz tās ir vienmērīgi sašķēlušās un masa ir kļuvusi lipīga. Gala rezultātā tev ir jāiegūst kaut kas tamlīdzīgs. Klāj sagatavoto masu tartes formā, kas ir apmēram 23 cm diametrā, izlīdzin to vienmērīgā kārtā un stingri nospied ar pirkstiem. Lai izlīdzinātu pamatnes kārtu, vari izmantot arī karoti. Bet noturpināsim ar kūkas pildījumu. Lai to pagatavot, tev būs nepieciešama 250 g indijas rieksti, kas uz nakti ir iepriekš izmērcēta ūdenī. 170 ml kokosriekstu piens no bundžas, 170 ml kokosriekstu eļļa, 120 ml kļavu sīrups, sulu no viena citrona un viena t-karota vaniļas ekstrakts. Un lai piešķirtu kūkai varavīksnes krāsas, tev papildus būs nepieciešama zilā spirulīna, mačas pulvers, pitais pulvers, nedaudz kurkums un akai ogu pulvers. Bet nu ķersimies klāt un pagatavosim kūkas pildījumu. Liec visu tam paredzētās sastāvdaļas blenderī, izņemot iepriekš pieminētās krāsvielas un blenderē apmēram 3 līdz 5 minūtes, līdz es iegūs vienmērīgu šķidru un krēmīgu masu. Sadal to vairākās daļās un iemaisi katrā no tām tevis izvēlēto krāsvielu. Kad tas ir izdarīts, varam turpināt ar kūkas pagatavošanu. Lej katru no pildījuma daļām uz kūkas pamatnes tieši tās viducī. Lejot vienu tai otrai virsū, izveidosies skaista un apaļa varavīksne. Un kad kūkas pildījums ir ielietis tās pamatnē, liec to saldētavā uz vismaz 3 stundām, līdz kūka ir palikusi stingra. Un gatavs! Ņem to ārā no saldētavas un tā ir gatava pasniegšanai. Lūk arī mūsu svaigā un gardā varavīksnes siera kūka. Es ļoti ceru, ka tev patika šī recepte un tu to vēlēsies izmēģināt arī pats. Visas receptes detaļas tu atrodi zemāk zem šī video kā vienmēr. Spied like un ja vēl neesi paspējis, lūdzu abonē manu kanālu un tiksimies vēlāk! Atā!